Par Eiropas kinotirgus atklāšanas nakts kulmināciju kļuva čelu trio Melo M iespaidīga uzstāšanās. Mūzikas programmā bija gan populāra klasiska un tautas mūzika, gan kino mūzika, kurus atcerējas Kārlis Auzāns. Viņš ir autors jau vairāk kā 25 filmu mūzikām, bet šogad Berlīne ir viņa pirmais starptautiskais kinofestivāls. Man tiešām ir laimējies strādāt ar ļoti dažādām personībām kino, un katrs ir pilnīgi savādāks, un tas manu dzīvi tikai papildina, un es domāju, ka mēs esam laimīgi, ka mēs šeit esam. Baltijas fokusā prezentācijas no producentu viedokļa šogad, kas nozīmē ne tikai spēju veidot izvēlētajiem filmas formātam atbilstošu budžetu un ražošanas plānu, tikpat svarīga ir intuīcija un mākslinieckā gaume. Katra Baltijas valsts tika pārstāvēta ar 4 producentiem – no Latvijas Alise Ģelze, Guntis Trekteris, Inese Boka, Grūbe, Matīs Skaža. Producents Vilnis Kalnēls šogad svin arī jaunas filmas Meitene, dzinējs un pirmizrāde Berlīnas konkursā Paudze Plus. Filmas fonu gleznošanu un animāciju veidojuši mūsu animatoru Latvijā. To es Enzo Dallau režisoru pazīstu, viņš ir pasaules slavens režisors ar ļoti raksturīgu savu rokrakstu, itāļu temperamentu un mīlestību pret dzīvi. Līdz ar to man bija tā laime un mūsu komandai tā bija prieks strādāt šajā projektā. Mēs esam ļoti, ļoti laimīgi par pirmizrādi šeit. Projekts ir 7 valstu kopražojums, un tas, protams, ir diezgan sarežģīti. Filma ir sirsnīgs stāsts par ģimeni, kura piedzīvo sāpīgo brīdi, kad mirst viņu vecmāmiņa. Tā veidot pēc godalgotā īra rakstnieka Rodija Doyle novelas. Animācijā, kas ir bērna auditorija adresēta, tēma par tuvinieku nāvi bieži ir bijusi uzskatīta par tabu. Mums tā bija ļoti svarīga filma. Pirms 11 mēnešiem es zaudēju tēvu, un mani 8 un 5 gadus vecie bērni saskārās ar šo tēmu. Filma mani dziļi aizskāra. Es ilgojos pēc savas vecmāmiņas un vēlējos filmu redzēt. Meitene dzinējsuns ir studijas Rija 7. Projekts, kurš gadu gaitā nominēts Berlīnas kinofestivāla balvām. Mūsu mākslinieki Laima Puntule, Laura Blūma, animātori Taiga Zīle, Sandra Bitiniece un daudzi citi filmu līdzproducējuši Luksemburga, Itālija, Īrija, Lielbritānija, protams Latvija, Igaunija un Vācija. Godīgi sakot ar asarām, jā, ar asarām, jo viņi runā par tādām cilvēciskām vērtībām un dzīvi kā tādu. Un es domāju, ka tā filma ir ļoti saprotama un būs saprotama. Lieliska ziņa – filma Meitene dzinējsuns tiks dublēta arī latviski. Daira Āboliņa, Jānis Verdens no Berlīnas kinofestivāla.